Un nu jāatrasē dodās 17. Brauc izvēlamies B9 grupas puiši. Ļoti skaists un ātras starts. Notiek cieši cīņa. Skaisti izbrauktu virāža. Pirmajā pozīcijā mēs redzam braucēju ar numuru 35. Markus Sozolnieks, Rīgas favorīts. Vēl viens Rīgas favorīts, kur pārstās ir otrajā pozīcijā ar numuru 59. Tas ir Ernests Posums, Rīgas favorīts RS. Īstās notiek atzīšanas manevrs, lai viņš atdos savu pozīciju. Un īstās viņš iespējams uzsot pusi finišu.